ir bingo! Labrīt, labrīt visiem vienā īpašā svētdienas super bingo rītā. Sveiciens visiem jau trešo reizi jaunajā 2017. Gadā. Šodien ir īpaša diena un šodien mums ir jāgodina. Ziniet kas? Nu, ja mēs paskatāmies ārā pa logu, ko mēs redzam? Ziemu. Un kas ir raksturīgs ziemai? Sniegs. Šodien ir vispasaules sniega diena. Jā, es zinu, ka daudz kur sniegs ir nedaudz vairāk, daudz kur sniegs ir nedaudz mazāk, bet tas nekādā gadījumā mums neliedz doties ārā ar vai bez sniega, bet baudīt ziemas priekus kristalutam. Labrīt, tieši tā! Un vēl es gribētu lūk ar šo torti. Sākt atzīmēt Super Bingo 15 gada jubileju. Torta tiešām izskatās lieliski. Es esmu pārliecināts, ka arī garšo lieliski. Bet saka, vai tu esi pārliecināts, ka ar šo tortu pietiks visiem mūsu skatītājiem, spēlētājiem? Un vai šodien mums jau ir tā jānoties? Jā, konkrēti šo mēs nobaudīsim paša šīs dienas laikā. Turklāt, tai vēl jānofilmēs mūsu jaunajā pašreklāmā. Taču, lai pietiktu visiem mūsu spēlētājiem, mums būs pavisam cita, daudz lielāka. Un to mēs sāksim baudīt lēnām līdz pat aprīļa vidum. Turklāt torta mainīsies, būs zemeņu, meleņu un ķiršu tortes, kuru gabaliņos būs paslēpti iknedēļas naudas laimes no 500 līdz pat 5000 eiro, kā arī iespēja piedalīties šīs papildu spēles fināla izlozē, kas norisināsies 29. aprilī. Nu jā, un tad šeit pie mums Superbingo studijā 6 finālisti laimēs par godu Superbingo 15 gada jubilējai naudas laimestus no 6000 līdz pat 10000, bet viens laimīgais savā īpašumā iegūs lielisko dāvanu, un tā būs gada auto 2017 Škoda Kodiak. Kā arī mēs šodien izlozēsim un uzzināsim šīs papildspēles pirmos naudas laimestus, kā arī uzzināsim, vai kādam izdosies nokļūt jau šodien fināla izlozē, kā arī spēles noteikumi paredz, par tādu var kļūt kāds no studijas dalībniekiem. Nu, to mums baidzēs skatīties jau tuvāk raidījuma beigām, kā veiksies mūsu pirmajā Superbingo 15 gadu papildspēles izlozē, bet šobrīd es vēlreiz gribētu pasveicināt Valdi Driksnu. Ziniet, kāpēc? Jo viņš bija pēdējais 7. Mūsu spēlētājs ziemas spēlē, kurš laimēja automašīnu, un marka bija Mazda CX-3. Un starp citu, kad Valdi saņēma automašīnu, viņš tieši teica, neskatoties uz to, ka manu kvīti izlozēja kā pirmo, es gribēju vērt vaļā aizklātos lauciņus pēdējais. Nu, lai mani kolēģi atstāja to, kas būs. Un redzēt, pirmo reizi tieši trešajiem spēlētājiem tika atstāta automašīna. Un zini vēl, kas man šodien priecē? Gan mūsu jaunā skaistā studijas automašīna Audi Q5, kuras sektors atrodas uz lielā laimes rata sektora, kā arī visnotaļ iespaidīgā un feinā lielā Superbingo uzkrājuma summa, kas nu jau sasniegusi 230000 eiro. Un šajā rītā jūs to varat laimēt, atminot 20 veiksmes skaitas līdz 41. robežbumbiņai. Sāksim izlozi ar pirmajām 10 bumbiņām, un es jau atkal degu nepacietībā padalīties ar lieliskajām loterijas laimestu ziņām. Aiziet! Un uzsākam mūsu izlozi Super Bingo skaita loterijā cīņā par 230000 eiro. Un kā jau es solīju, 10. Uzreiz pastāstīšu par veiksminiekiem Ziemeļa Eiropas valsta loterijā. Viking Loto pagājušajā trešdienā notika izlozi katru trešdienu. 12. Notiek, un ik pa laikam es arī aicinu uzspēlēt šo skaita loteriju. Nu redziet, un diviem spēlētājiem izdevās atminēt kombināciju 24. 5 plus 1. Un spēlētāji ir no Latvijas, un abi ir iegūši visnotaļ lielisks naudas laimes. Viens no tiem spēlēja 23. Šo Viking Loto izlozi ar 6 variantiem un bija iegādājies arī sistēmu 9. Tas nozīmē, ka bija vēl piepirkti papildus skaitļi klāt. Tiesa gan jā, par kvīti iztērēja 302 eiro, bet laimēja 19290 eiro. 25. Un intervijā viņš teica, ka jā, nu jūta, ka būs, un tāpēc arī, nu, godīgi sakot, jā, noriskēja šādu te summu iztērējot par kvīti. 46. Lai piedalītos iespējā tik pie laimes, kas arī izdevās. Savukārt otrs spēlētājs, atceramies, ka es vienmēr arī saku, ka Joker 7 vai dāsnajam Joe ir mazais brālis. 4. Jokers arī papildu skaitu loteriju, kurā atminot 6 skaitļus ir iespējams laimēt 150000, bet draudzība Jokerim ar Viking Loto ir tāda, ka atminot 5 plus 1 un ir spēlēts Jokers. 70. Tiek vēl bonus 20000, un otrs spēlētājs, kurš savukārt Viking Loto bija spēlējis ar sistēmu 11, iztērējot 280 eiro par kvīti.
73. Bija uzspēlējis arī gan Joker 7, gan arī Jokeri, un redziet, 5 plus 1 deva laimastu, plus vēl 20 tūkstoši bonusā no Jokera. Turpinām spēlēt arī nākamajā nedēļā. 6. Tāda lūk stāsts par Viking Loto, bet pirmā Super Bingo Lototrona kārta ir noslēgusies ar 9 atminētiem skaitļiem. Autotrona kārta ir noslēgusies, un mēs esam gatavi uzspēlēt pirmo auditorijas spēli. Un kas zin, varbūt arī pēc pirmās auditorijas spēles noskaidrosim, jo pirmo finālistu vai finālisti Santa Dūduma no Liepājas ir ieradusies pie mums. Santa, labrīt vēlreiz! Labrīt! Kā jūtaties pie mums? Paldies, labi! Liepājā tikpat liels un balts sniegs kā Rīgā. Tik liels nav. Aizpūstis projām ir. Man tagad jums kā liepājniecai ļoti svarīgs jautājums. Vai jūs esat izdarījis ļoti svarīgu lietu? Proti nobalsojis par garāko liepājnieku Nacionālās basketbola asociācijas zvaigžņu spēlē. Jā, esmu. Un es arī to esmu izdarījis un aicinu arī mūsu spēlētājus un skatītājus to izdarīt. Nu ko, kā Kristapam veiksies zvaigžņu spēlē, vēl ir laiks paskatīties, bet tagad mēs skatīsimies, kā jums veiksies pirmajā auditorijas spēlē. Vai bieži skatāties raidījumu Super Bingo? Regulāri. Un pie mums gan pirmo reizi, ja? Jā. Vai, tad jau būs labi. Ceru. Kurš kuru? Pretinieku lūdzu, Krista. Ķeros pie darba un mēs aicinām auditorijas dalībnieku ar kārtas numuru. ...21. Iešāvām trāpījā macītē. 21. Dalībnieks. Nāciet lejā. Nu redziet, apsveicu jūs. Aicinu doties pie Kristas. Jūs būsiet mūsu pretinieki un sākam pirmo auditorijas spēli. Uz kurš kuru spēles iekārts atrodas 25 laukumi, zem kuriem slēpjas summas no 350 līdz pat 4000 eiro. Spēles lielākais laimes 10000 eiro, bet pirms mēs sākam spēli, vēlos jūs iepazīstināt ar Mārtiņu Adrītski. Labrīt, Mārtiņ! Labrīt! Prieks jūs redzēt! Pirmo reizi? Jā, faktiski pirmo reizi. Stāstiet, kā līdz šim Mārtiņu veicies spēlēt Super Bingo? Tikai centrs. Šodien novēlam jums lielu Pēnu veiksmi abiem Paldies. Spēlētājiem. Un sākam? Sākam. Savādāk tas satraukums, kas virmo Santā, ir jau jūtams. Tā kā Santiņa izvēlē savas divas summas. Tātad lielākās, kā jau vienmēr stāstu, ir 4, kas ir tūkstošos mērāms, 1000, 2, 3 un 4 tūkstoši. Nu, pārējās tad skatīsimies. Mārtiņa Lūdzu, atzīmē jūsu divprāt vērtīgāko spēles iekārtu laukums. Aiziet. Tā, tagad ņemam rokā spēles iekārtu. Tur ir aizklāti cipari no 1 līdz 10 un pirmā summa, par kuru mēs uzspēlēsim, ir 350 eiro. Santa, 9 punkti. Savukārt jums, Mārtiņ, 3. Skaitam klāt. Tātad, varam vaļā pirmo jūsu summu. Varam vaļā. Vai tā būs jūsu vai mūsu, tūlīt redzēsim. 350, Mārtiņ, lūdzu. 2. 8. 350 plus 350, 700 eiro. Jau Santas kontā. Tā, ir paša apakšā šī. Un... Lai iet vēlreiz cīņa par 350 eiro? 5. 5. 6. Šo summu Mārtiņu pieskaitu jūsu kontā un var otro atzīmēto Mārtiņu laukumu, zem kuras ir summa 500 eiro. Mārtiņu, lūdzu. 5. Un 2. Tā, pieskaitu 500 eiro. Mūsu summa ir 850. Jā, mūsu summa jau Santa ir rakstu ārā čeku. 7, 0, 0. Tie ir apaļi 700 eiro. Nu, šajā spēlē ir otrā vieta, bet pirmo reizi viesojoties studijā, laimējot 700 eiro, manuprāt, ka spēlētājiem ir jābūt apmierinātam, priecīgam un smaidīgam. Santa, tādi jūs arī esat. Es jūs apsveicu. Un vēl vakarā ziņas 3 mēnešus. Paldies. Nu ko, lai veicas jums, brauciet vēl pie mums ciemos. Paldies. Jūs varat doties savu vietu. Mārtiņa, veiksmīgs rīts. Jūs esat kurš kuru spēles uzvarētājs un šajā brīdī esat iegūs 850 eiro, bet es jums piedāvāšu vēl vienu iespēju. Atteiksieties no summas un dosieties finālspēle? Jā. Puktā. Savukārt 850 eiro nonāks pie spēlētāja pārsteiguma spēlē. Varat doties gatavoties lielajam finālam, kā jau mēs prognozējam. Lūdzu uz savu vietu. Pirmais finālis mums ir noskaidrots. 850 eiro tiks kādam pārsteigums spēlē. Šodien patiesībā ļoti daudz pārsteigumu būs. Visi tie būs saistīti, protams, ar mūsu jauno papildu spēli Super Bingo 15 gadi. Bet šobrīd pārsteigsim kādu no jums tur mājās, kura kvīts vai kvīšu komplekti ir šajā te izlozes traukā ļoti daudz sasūtīt, Krista. Jā, dodas piesūtītiem komplektiem un tātad jums bija jāiesūta Super Bingo kvīts vai kvītis ar vismaz trīs spēles variantiem, pievienojot divas nelaimēšas
nometnes loterijas kurš kuru biļetes. Un atgādinu, ka 2016. Gadā iegādātās Superbingo kvītis vairs netiek pieņemtas. Un šodien mēs esam saņēmuši 3787 biļešu komplektus. Un pēc nedēļas mēs gaidām. Gaidīsim Helmutu Maksimu. Apsveicām, bet tagad mēs noskaidrosim 11. Lototrona bumbiņu. Apsveicam nākamās nedēļas pirmās auditorijas spēles, kurš kuru dalībnieku? 74. Sveicu arī pirmo finālistu ar nokļūšanu finālā. Sveicu arī to pagaidām nezināmu auditorijas spēles dalībnieku, kurš pārsteigumu spēlē savā īpašumā iegūs naudas summu 850 eiro. 42. Un tad skatīsimies arī turpinājumā, kā mums veiksies otrajā auditorijas spēlē. Pēc šīs lototrona kārtas mēs griezīsim sapņu spēles iekārtu. 28. Pagājušajā nedēļā mēs šai spēlē izlozējām spēlētāju no Valkas, Veltu Fībigu, nu un vienu pielozēsim vēl klāt. Tā kā turpiniet arī jūs sūtīt. 41. Nelaimējuši Superbingo kvītis ar nelaimējušajām momentu loterijām. Attiecīgi jāpaskatās, kādi komplekti, kādi varianti, cik nelaimējuši momentu loterijas ir nepieciešams sakomplektēt vienā komplektā ar 21. Superbingo kvīti uz kādu no auditorijas spēlēm. Un adrese ir nemainīga. Rīga, Meistara iela 19 vai arī paši kādam no Latvijas loto kioskiem. Visā Latvijā ir. 3. Oficiālās tirdzniecības vietas varat aiziet uz šo tirdzniecības Latvijas loto vietu un iemest īpašajās dzeltenajās pastkastītēs. Vai arī internetā, protams, 55. Var sakomplektēt gan spēlēt Superbingo, gan skaitu loterijas. Tieši pirms Ziemassvētkiem 23. Decembrī viens spēlētājs momentu loteriju smaids. Viens. Spēlē internetā un smaidīja savam laimestam 15 tūkstošiem. Bet pagājušajā nedēļā, jā, uz Latvijas loto bija ieradies laimīgais Eiro džekpat Latvijas iedzīvotājs spēlētājs. 7. Kurš pirms divām nedēļām bija starp to 35 eiro džekpot spēlētāju vidū, kuri nākamajā līmenī atminēja 5 plus 1 un iegūja gandrīz 600 tūkstošus eiro. Bravo! Tādi, lūk, notikumi notiek. 38. Jāvien, ir Superbingo kvītis kabatā un apsveicam pirmos trīs spēlētājus, kuriem izdevies atvinēt pirmajiem centru. Laimes trijās daļās. Otrā kārta ir noslēgusies. Gaidām auditorijas spēli. Pēc pirmās auditorijas spēles, kurš kur mēs esam noskaidrojuši mūsu pirmo fināli. Skatīsimies, varbūt otrajā auditorijas spēlē arī mums jau būs otrais fināls. Velta Fībiga no Valkas. Velts kundze, labrīt! Sveiciens jūs vēlreiz! Un tad beidzot man ir prieks jūs satikt Superbingo studijā. Pa ilgiem gadiem beidzot arī jūs esat nonākusi. Cik ilgi spēlējat? 6 gadi, 5. Ar kādiem panākumiem? Nu, mazie centri tikai. Nu, šodien iesim uz kādu lielo sapni. Jā, tā domāju. Jūsu hobijs ir ne tikai spēlēt Superbingo, kas ir ļoti labs hobijs, bet arī braukt ar veli Superbingo. Jā. Joprojām. Vēl joprojām. Bravo. Nu, ziemas laikā laikam tā grūtāk. Pēdējo reizi 3. Janvāri vēl braukt. Fantastika vienkārši. Kādreiz slēpot neesat mēģinājusi? Nē, to ir kādreiz. Jaunāk bija tad. Negribas varbūt? Nē. Labāk ar riteni un Superbingo. Jā. Ļoti labi. Ar ratiem mēs arī turpināsim, griezīsim sapņu spēles iekārt pēc mirklīša, bet šobrīd, Krista, palūkšu tev noskaidrot mūsu pretinieku vai pretinieci. Jā, un jums pievienosies auditorijas dalībnieks ar kārtas numuru. 30. Laimīgais 30. Tāds prieks un laimi un pārsteigums redziet bija pagājušajā svētdienā, kad jūs skatījāties un būs arī šajā te svētdienā, kad mēs spēlēsim. Nu, lieliski, ko tur vairāk piebilst. Aicināšu jūs doties tuvāk sapņu spēles iekārtai. Griezīsim iekšā savu sapņu spēles. Kundze, lūdzu. Ar 30. Kārtas numuru auditorijā ir Normunds Bondars. Un redziet, otrais prieks un pārsteigums šajā svētdienas rītā, jo pagājušajā raidījumā mēs izlozējām jūsu iesūtīto biļešu komplektu, kas ļāva jums nonākt studijā, vai ne? Nu ko, jūsu vaļas prieks ir Superbingo spēlēšana un makšķerēšana. Es aicinu jūs apvienot šos divus vaļas prieks kopā un izmakšķerēt kādu kārtīgu naudas laimestu šajā otrajā auditorijas spēlē. Veiksmi abiem. Velts kundze, jūs pirmā. Tātad atceramies, pilns apgrieziens galvenais un griežam iekšā. Uzvarētājs būs tas. Jā, es stāstīšu uzgrieziet. Ir tas, kurš uzgriezīs lielāku naudas summu. Pavisam 20 naudas summas, 20 lauciņi ir. Ja būs vienāds rezultāts, būs otrais puslaiks šajā te spēlē, jo uzvarētājs noteikti mums ir jānoskaidro arī otrajā auditorijas spēlē. Un tad jau skatīsimies, kas tur to finālu būs gana laba summa, lai no fināla atteiktos, vai varētu arī noriskēt. Jo tāds riska moments arī būs šajā te spēlē. Tā, nu,
ir. Super. 1500 eiro Krista lūdzu čeku studijā. Ir pareizais, pareizā plāksnī. Ir. Labs sākums vēl te, ja? Labs. Tā, bet tagad viss ir atkarīgs no Normunda. Vai jums būs 1500, vai būs jāspēlē vēlreiz, vai būs vairāk, vai būs mazāk. Normund, lūdzu, lai arī tev veicas un aiziet. Skatīsimies, kāds tas rezultāts būs tavā izpildījumā. Nu, pagaidām tā ir lielākā naudas summa, kas laimēta, ja? Bet vēl nevar teikt, ka laimēta. Tas viss no Normunda ir atkarīgs. Tad, kad mēs uzzināsim Normunda rezultātu, tad gan pateiksim jā vai nē. Tā, griežas. Tā, un... Manuprāt, arī forši. Apaļš 1000. Bravo! Krista lūdzu. Tagad gan es absolūti varu teikt, ka tā ir jūsu naudas summa. Un Normund, šī ir jūsu laimētā naudas summa. Otrā vieta 1000 eiro. Apsveicu. Ir labi? Vai ne? Vakara ziņas 3 mēnešus sniedzītēm nāks, varēsiet labi palasīt. Iesūtiet vēl kādu komplektu, ka zinu, varbūt tiksimies kādā nākamajā raidījumā. Radoties savu vietu. Velts kundze, es nezinu, cik vērtīga ir šī plāksnīte. Es zinu, ka jūs jau esat ieguvusi 1500 eiro naudas laimes, bet es jums piedāvāju samainīties. Nē, palikšu pie šīs pirmo reizi. Ļoti labi. Kādas sajūtas beidzot? Ļoti labi. Kad jūs braucāt uz Super Bingo studiju, par ko domājāt? Es nedomāju nepar ko. Izbaudījāt spēli? Jā. Ko jūs varētu novēlēt visiem, kur arī visiem, spēle? Visiem, jā. Lai vismaz nopērk vienu lozi un iesūtu. Man arī komplektiņai kādreiz iesūtu. Un tad es daudz nav sūtījis komplekts, bet nu, laimējās. Tomēr brīnums notiek. Jā. Brīnums notiks arī ar kādu no jūsu kolēģiem tur auditorijā, kurš tuvāk redzījuma beigām pārsteiguma spēlē nonāks jau kā otrais finālis. Bet šobrīd pārsteigsim nākamās nedēļas sapņu spēles dalībnieku Krista lūdzu. Jā, un tātad jūs bija jāiesūta Super Bingo kvīts ar vismaz vienu spēles variantu, pievienojot 4 nelaimējušas momentu loterijas sapnis biļetes. Un šodien mēs esam saņēmuši 2208 biļešu komplektus un ievēlos atgādināt, ka vairāk mēs nepieņemam 2016. Gadā iegādātās Super Bingo kvītis. Un pēc nedēļas mēs studijā gaidām. Andri Bērkānu no Kuldīgas. Apsveicam Andri, bet tagad mēs noskaidrosim nākamās 10 Super Bingo izlozes bumbiņas. Man tiešām ir liels prieks un gandarījums par spēlētājiem, kuri priecājas par savām iegūtajām naudas summām. 68. Naudas laimestiem sapņu spēlē 1000 eiro uzvarētājai, 1500 eiro brīnišķīgs naudas laimests. Un priecāsimies par to pagaidām vienu nezināmo finālistu. 13. Tā kā dažreiz varbūt pat ir tā, ka ir labi, vai tā var teikt, kad netiek spēlētājs izlozēts uz kādu no auditorijas spēlē. 29. Jo pārsteigumā to hops pēkšņi var nonākt finālā, hops pēkšņi var nokļūt līdz lielajiem laimesratam, hops pēkšņi aizbraukt mājās ar vienu no 10 automašīnām vai arī kādu no lielajiem 40. Naudas laimestiem, kuri atrodas uz lielā laimes rāta arī šodien. Raidījuma beigās mēs griezīsim, neizbaigam, kāds no mūsu spēlētājiem griezīs 17. Lielo laimes ratu. Un tuvāk raidījuma beigām mēs arī pirmo reizi šeit studijā uzspēlēsim mūsu papildu spēli Super Bingo 15 gadi, kad divi spēlētāji satiksies pie lielās jubilejas kūkas. 62. Un tad mēs skatīsimies, pie kādiem naudas laimestiem tiks abi divi. Un vai mums izdosies noskaidrot pirmo finālu. Sešus finālists mums vajag. Tāpēc mums ir trīs kūkas, 14. Trīs tortes, zemeņu, mēleņu un ķiršu. Un attiecīgi, tad, kad mēs visus gabaliņus, attiecīgi, 5 gabaliņu no zemeņu tortes būs notiesāti. 39. Divi finālisti no šīs te zemeņu tortes tiks arī noskaidroti. Ķersimies klāt nākamajai kūkai. 50. Un tad jau 29. aprīlī šeit Super Bingo studijā lielās svinības ar lielajiem laimestiem. Tikmēr gaidām pēdējo bumbiņu šajā te kārtā. 54. Skaitlis 54 un kārtu mēs noslēdzam ar vienu līderi, kurš ir atminējis 16 skaitlus. Mēs esam gatavi doties tālāk auditorijā un jūsu un mūsu uzmanībai trešā auditorijas spēlē. Riska moments un noriskēt šajā momentā. Nu, izšķils pie mums ir ieradusies Inta Zvirzdiņa. Inta, labrīt. Labrīt. Nu, kā jūs jūtaties pie mums? Paldies, labi. Kā ar sniegu izšķilē? Pietiekoši. Pietiekoši. Kādi ir jūsu mīļākie? Ziemas, sniega prieki, slēpošana, kamaniņu braukšana, ragavām šļūkšana, ar plēvi šļūkšana no kalna zemi. Ar pūšļiem no kalna. Ar pūšļiem, brīnišķīgi, kā jau mēs teicām, šodien godinām sniegu un pēc raidījuma dodamies ārā
ko no ar kurš nodarbosies, vai ne? Viss ir iespējams, ir jānotic savai veiksmai, to es arī novēlēšu jums šajā trešajā auditorijas spēlē riska momentā. Pretinieku lūdzu. Jā, ķeros pie darba un mēs aicinām auditorijas dalībnieku ar kārtas numuru. 22. 22. Rekā trāpījās. Pirmo spēle auditorijā 21. Uzspēlē, tagad 22. Kārta. Nu ko, brīnišķīgi, dāmas ir priecīgs, laimīgs, smaidīgs. Mēs esam gatavi uzsākt trešo auditorijas spēli. Vai šīs nedēļas spēles dalībnieki izmantos visus piecus gājienus vai teiks stop? To mēs pavisam drīz noskaidrosim, bet līdz tam vēlos jūs iepazīstināt ar Guntu Paeglīti no Jelgavas. Labrīt, Gunta! Gunta, sagiet, jums vairāk patīk būt ziemā vai Super Bingo studijā? Super Bingo studijā ziemā. Ļoti laba atbilde. Stāstiet, kā līdz šim jums veicies spēlēt Super Bingo? Es pārsvarā esmu līdz jūtus pie televīzijas ekrāniem, bet šoreiz es pārstāvu mammu. Man deliģēja mana mamma. Mamma studijā vai pie TV ekrāna? Pie TV ekrāna. Sveiciens mammai, noteikti tur pa jums īšus, kā arī šeit visi līdzjūtēņi spēlētāji Super Bingo studijā. Dāmas, lai jums veicas un sākam! Jā, Inta pirmais gājiens. No dzeltenās līnijas atveram starta summu, ar kaut ko būs jāsāk. Lūdzu. Un varam vaļā pēc pirmā gājiena summa 170 eiro. Atzīmējam. Gunta, lūdzu, jūs pirmais gājiens apakšējās rindas, līpat noteiksim starta summu un tā ir 140 eiro. Sākam tā kārtīgi šo spēli spēlēt. Otrais gājiens, tagad sākas tas risks. Ja? Tātad varam vaļā. Un pieskaitām ļoti labi, 180 pieskaitām pēc diviem gājieniem, 350 eiro. Lūdzu, jūs otrais gājiens šajā brīdī 140 eiro. Izdalām ar 3, 47. Bet tas absolūti neko nenozīmē vēl pagaidām. Tātad trešais gājiens, Inta. Jā. Aiziet. Tātad 350 jau ir, un skatāmies, kas notiek ar 350 eiro pēc trīs gājieniem, tie kļūst par 200 lielāki. 550 eiro. Uz priekšu. Reizinām ar 2, šajā brīdī 94 eiro. 94 pret 550, bet vēl ir 2 gājieni, un skaidrs ir tas, ka... Mums vēl ir 2 gājieni, jā. Jā, sākās kārtīgāks risks šajā te momentā. Viss no spēlētājiem vien ir atkarīgs. Riskaisiet? Nav vēl, gribētu teikt, nav vēl vērti vaļā reiz trīs lauciņi. Reiz divi viens ir atvērts. Riskaisi. Inta rausta riska vēl no aiz astes un pieskaita. O! Plus 250 un pēc četriem gājieniem apaļi 800. Savukārt mums šajā brīdī 94 eiro. Spēle mēs turpinām noteikti. Jā. 280 eiro. Jā. Stop. Jūs sakāt stop un atstājat visu pretinieču ziņā, jā? Lieku nospiegt to gājienu 800. Ok, skatīsimies, kas nu būs. Jā, Gunta, šajā brīdī visa uzmanība ir uz jums. Ko jūs darīsiet? Izmantosiet pēdējā? Mēs vaļājam. Lūdzu. Reizinām ar 3. Jūsu risks attaisnojās 840 eiro. Super spēle, ko es varu teikt. Tāda jau ir tā risks moments spēle, vai ne? Jā. Inta, šoreiz redziet, kā viss bija atkarīgs no pretiniecēm un, kā saka, pretinieces arī izmantoja savu iespēju. Atvēra īsto lauciņu. Tad šoreiz es... otrā vieta, 800 arī. Ļoti labi. Ļoti labi un vēl vakar viņus 3 mēneši. Paldies. Paldies jums. Gunta, jūs esat riska moments spēles uzvarētāja un šajā brīdī nopelnījis 840 eiro. Šorīt, kad devāties pie mums Super Bingo studiju, vai mamma deva kādus rīkojumus, ar kādu summu nedrīkst braukt mājās? Pie šīs summas uz priekšu uz finālu. Atsakaties un dosieties uz finālu spēli, lai tā arī notiek. Sveicam! Apsveicu! Nu ko, aicinu jūs doties gatavoties kopā ar savu kolēģi 21. Auditorijas spēles dalībnieku lielajam finālam. Laiciņš līdz finālam mums vēl ir. Šobrīd noskaidrosim nākamās nedēļas. Riska moments
moments. Spēlētāji atkal labi. Spēlētāji pastrādājuši, iesūtījuši daudz komplektus. Tā arī ir. Un tātad jums bija jāiesūt Superbingo kvīts vai kvītis ar vismaz diviem spēles variantiem, pievienojot trīs nelaimējušas momentu loterijas moments biļetes un vienu nelaimējušu momentu loto biļeti. Un atgādinu, ka mēs vairs nepieņemam 2016. Gadā iegādātas Superbingo kvītis. Un šodien mēs esam saņēmuši 1916 biļešu komplektus. Un pēc nedēļas mēs gaidām. Zentu Kreitsbergu no Dobeles. Bet tagad gan mēs dodamies reklāmas pauzē. Super bingo! Super bingo! Liels prieks jūs redzēt pie saviem TV ekrāniem pēc reklāmas pauzes. Un pirms mēs turpinam raidījumu, es jums pastāstīšu, kā mums veicās pirmajā raidījuma daļā. Un tāda šobrīd no četrām fināla vietām mums ir aizņemtas divas. Un tas nozīmē, ka šie laimes 850 un 840 eiro nonāks pie spēlētājiem pārsteiguma spēlē. Bet savukārt sapņu spēles uzvarētāji Veltes kundze šajā rītā sevi iepriecināja ar 1500 eiro. Kā veiksies mums planētas spēlē? Steidzam noskaidrot, Armandu, vārds tev. Jā, paldies tev, Krista. Mēs turpinām ar auditorijas spēlēm. Ceturtā pēc kārtas planētas spēle. Skatīsimies, cik augstu vai kurā līmenī uzvedīs šī spēle Dmitrija Kručiņska no Rīgas ģimenes. Labrīt. Labrīt. Arī neesi bijis pie mums vēl, ne? Nu, biju 5 reizes jau. Jau? Jā. Kā gājis pirms tam? Nu, ne uz vienu spēli nebija izsaukts, bet nosēdēju studijā. Diezgan daudz auditorijas bonus tev ir? Nu, Latos, jā. Latos bija tur. Jā. Eiro laikmatā esi bijis kādreiz? Tā, nu tad ir laiks atstāt kādu paliekošu zīmogu viesošanās laikā šeit Superbingo studijā. Planētas spēle ir kāds mērķis šodien? Nav. Kā būs, tā būs. Izbaudīt spēli. Jā. To es arī tev novēlēšu. Šobrīd novēlēšu izbaudīt spēli jau kā mūsu pretiniekam kādam no jums. Krista, izlozēs lūdzu vienu. Jā, ķeros pie izlozes un mēs aicinām auditorijas dalībniekam ar kārtas numuru. 28. Nepūtiet tik smagi. Viss kārtībā. Nāciet lejā. Te viss būs viegli, forši, galvenais, ka daudz. Apsveicu jūs. Abu spēlētājs lūkšu ieņemt starta pozīcijas spēles iekārtē tajā pusē. Dmitri, arī tu dodies uz otru pusi. Un nu, esam gatavi noskaidrot, pie kura līmeņa apstāsies spēles. Novēlēšu abiem diviem pēc iespējas augstākā līmenī nokļūt. Un skatīsimies, vai mums būs vēl viens finālists. Planētas spēlē mums pievienojas profesionāla Superbingo skatītāja no Vecpiebalgas Māja Miķelsona. Māja, labrīt. Tiešām profesionāla skatītāja, nevis spēlētāja? Pirmoreiz. Nopietni. Līdz šim tikai esi skatījusies un priecājusies par citiem. Nu, kāda ir tava tā veiksmes formula? Laikam ļoti jāgrib. Un tu ļoti gribēji? Laikam jau jā. Un tagad ko tu ļoti gribi vai vēlies? Līdz galam. Tas nozīmē jāapspēlē Dmitrijs ir, jā. Vispirms jā. Sportiņš ir tavs arī vaļasprieks, droši vien arī Dmitrijam. Nu ko, uzsportosim planētas spēlē. Tā, pēc spēles noteikuma pirmo mēs izlozējām Dmitriju. Dmitrij, tu arī šo spēli sāc no pirmā līmeņa. Vēr vaļā vienu lauciņu un tu nokļūsti jau otrajā līmenī. Šajā gadījumā māja priekš tevis ir atstāta par vienu bultiņu mazāk, bet viena summa tur slēpjas kaut kur. Ja gribi nokļūt otrajā līmenī, tad jā, pareizo lauciņu arī esi atklājis. Nu ko, apsveicu jūs. Dodamies tālāk otrajā līmenī. Dmitrijs dodas uz trešo līmeni ļoti labi, ļoti ātri. Māja izvēlas blakus lauciņu, tā negribīgi paskatās un nokļūst trešajā līmenī. Jo augstāks līmenis, jo mazāk bultiņas, jo vairāk summas, bet lielākas summas. Dodamies tālāk, augstāk. Ceturtajā līmenī jau ir nokļuvis Dmitrijs. Un Maija šo spēli noslēdz ar iegūtu naudas laimestu 500 eiro. Labi. Sveicu tev vēl ar vakaru ziņu abonementu 3 mēnešiem. Un Maija jau skrien prom no studijas tērēt savu iegūto naudas laimestu. Dodamies tālāk, Dmitrij. Ceturtajā līmenī. O, ir! Tu esi nokļuvis vēl augstāk, jau piektajā līmenī. Nesteidzinu tevi, izbaudu šo spēli, izdomā kārtīgi. 800 eiro studijā. Paldies. Paldies. Tik tālu esam. Ir iespēja doties tālāk.
finālā divi finālisti jau mums ir. Jā, mainīsimies. Aha! Esam noskaidrojuši trešo finālistu. Dmitrij, sveicu tevi un novēlu veiksmi tāpat kā zināmajiem šobrīd diviem finālistiem. Vienam nezināmajam, to mēs noteikti uzzināsim. Aicinu tev doties jau gatavoties lielajam finālam. Tikmēr 800 ir vēl viena summa pārsteiguma spēlē. Bet kurš no jums ieradīsies uz planētas spēli pēc nedēļas? Pagaidām mēs to nezinām, bet Krista viss tavā varā to noskaidrot. Jā, ķeros pie izlozes un, lai piedalītos šajā spēlē, jums bija jāiesūt superbingo kvīts vai kvītis ar vismaz diviem spēles variantiem, pievienojot vienu nelēmējušu momentu loterijas planēta biļeti. Un atgādinu, ka vairs netiek pieņemtas 2016. Gadā iegādātās superbingo kvītis. Un šodien mēs esam saņēmuši 2826 biļešu komplektus. Un pēc nedēļas mēs gaidām. Gaidīsim Reģimantu Valentīnu. I loto spēlētāji. Apsveicām, bet tagad laiks noskaidrot 31. Lototrona bumbiņu. Nākamās nedēļas planētas spēles dalībnieks ir noskaidrots un 26. Trešais finālists arī ir noskaidrots. Tātad viena vieta finālā tiks kādam no klātesošajiem auditorijas spēles dalībniekiem, bet trīs summas. 48. 850, 840 un 800 eiro iepriecinās trīs dalībnieks no auditorijas pārsteiguma spēlē. Visu uzmanību mūsu izlozēji. 66. Skaitlis 66 un šobrīd pie šīs skaitļa, kurš ir izlozēts pēc kārtas 33. Mums ir 18 dalībnieki. O, mainās dalībnieku. 16. Skaits pie izlozētās skaitļa 16. Divi dalībnieki ar 17 atminātiem skaitļiem ir līderos. Un attiecīgi līdz robežu bumbiņai mums paliek 7 bumbiņas. Nu jau 6. 52. 52 un ir vienam dalībniekam kvītī skaitlis 52. Automātiski tas kļūst par līderi. Ļoti labi, 18 skaitļi ir atminēti. 69. Un skaitlis 69, lai mēs tu par pirmo rāmi piešķir vienam dalībniekam. Apsveicam jūs! Ļoti labi. Un tagad, ja jums sakartīs vai nu sastais skaitlis centrā vai 14. Rāmi, 33. Laimesti būs par centru un par rāmi, jo lielāka laimesti ir par pirmo centru un par pirmo rāmi. Šobrīd 37, jau 38 bumbiņas izlozētas. 58. Skaitlis 58, joprojām ir viens līderis ar 18 atvinātiem skaitļiem. Trīs bumbiņas pirms robežu bumbiņas beigām. 32. Skaitlis 32. Tātad vēl mums ir pievienojušies ar 18 atminātiem skaitļiem 4 dalībnieki. Kopā tādi 18. Bija 5, nu jau ir 13. Un paši redzat, tātad nākamās nedēļas uzkrājums 2-3-2-0-0. Komats. 15. 0-0, jo pie 41. Bumbiņas, kura šodien ir robežu bumbiņa un bija atbildīgi par lielo superbingo uzkrājumu. 9. Tika atminēti 18 skaitļi, tagad pie 42. Jau ir izlozējot skaitli 9, 19. Skaitlis. 47. Un divi līderi ir vistuvāk laimestam par bingo. Neizbēgam. Protams, arī katrā izlozē mēs noskaidrosim 20 skaitļus. 67. Un attiecīgi pirmie spēlētāji, kuriem sakartīs 20 skaitļi, saņems savā īpašumā laimestu par bingo. Ja tāds būs viens, tad ne ar vienu jādalās nebūs. Ja tādi būs vairāki, tad 61. Būs jāpadalās izlozi par bingo. Mēs turpinām pēc mirklīša. Šobrīd paziņoju un apturu izspēli par laimestiem par centru un par rāmi. Pie laimestu par centru šajā te izlozē tiek 2181 superbingo spēlētājs. Laimestu par rāmi savā īpašumā saņem 47 dalībnieki. Lūdzu, izloze tiek turpināta. 9 potenciālie bingo laimētāji šobrīd ir. 64. Bet viens ir pavisam īsts un reāls. Apsveicam jūs ar iegūto laimestu par bingo. Un laimīgā kvīts ir iegādāta Rīgā Mūksalas ielā 73. Bravo, bet tagad visu uzmanība finālam. Te nu ir lielais fināls un mūsu pagaidām zināmie trīs finālisti. Pirmais finālā nokļuva Mārtiņš Adrītskis. Vari kādu sajūtas? Redziet, arī tava kolēģa blakus sēdēja uzspēlēja un Gunta Paeglīte, ka otrā finālā ar 22. Numuru. Planētas spēle uzvarēja Dmitrijs Kručīnskis. Jim, viss labi? Jā. Pielozēsim 4. Kolēģi klāt. Nu, tura tīkšķas visi par sevi un par Kristu Lūdzu. Un mēs aicinām auditorijas dalībnieku ar kārtas numuru. Desmit. Un finālā kā
Ceturtais nokļuva Sandris Iekļavs no Rīgas. Sandri, apsveicu tevi. Arī sāk sildīties lielajam finālam. Es tikmēr dodos pie pārsteiguma spēles iekārtas. Pārsteigsim mūsu spēlētājus, kuri netika šodien uzspēlēt nevienu auditorijas spēlēm. Sāksim ar 850 eiro tiek spēlētājiem kārtas numuru 23. Elgars Pūrmanis no Madonas. Nu, redziet, cik labi, ka atbraucāt šorīt pie mums. Apsveicu. Mazliet mazāk, bet arī ir gana labi. 840 eiro. Numur 27. Toms Žēlastība no Naukšāniem. Tomiņ, varēs kārtīgi Naukšānos disko uzrīkot, vai ne? Super. Tā, un visas summas ar astotniekiem šodien. 800. Nu ko, tiek pie spēlētāja kārtas numuru 15. Iveta Bērziņa no Rīgas. Apsveicu, Iveta. Lūdzu, lai viss labi. Tā. Nu ko, finālisti mūs jau gaida, es dodos pirmais, un tad arī gaidam Kristu ar 12 fināla kubiem. Tas mirklis ir klāt, kad četri satraucoši, satraukumi pilni. Finālisti gaida Kristu tevi ar 12 fināla kubiem, kā jau mēs solījām. Lūk, arī tie ir. Tādi viņi izskatās. Kur ir īstais, mēs nezinām. Nezinu, ne pilnīgi neviens. Arī jūs droši vien, ka pagaidām īsti vēl. Varbūt var nojaust, varbūt var sajust, bet zināt gan nevar. Tātad trīs arī Guntai, Dmitrī, tev no sešiem jāizvēlas, Mārtiņš tev savu izvēli ir veicis, kaut ko arī samainī, paskatīsimies. Un Sandri, redziet, ceturtajam finālistam viss ir vienkārši. Kā vienmēr, ne? Domā, ceturtajam vieglāk būt ir, Mārtiņ? Jā. O pirmajam kā ir? Visgrūtāk izvēle. Skatīsimies, cik grūta tā izvēle bija. Sākam. 8 eiro, 78 eiro. Pagaidām ir tā, ka cīņa par iespēju griezt lielo laimes ratu turpinās. 378 eiro. Gunta. 2. 0. Nesatraucies savādāk, es arī sākšu satraukties. 602. Kungi, Dmitrijs vai Sandrs šajā gadījumā? Nu, ko skatīsimies? Tātad, turpinām ar Dmitriju. Vai, vēl nav 5. Vēl nav nulle, bet labā ziņa ir tāda, ko tam nulle pie Guntas ir. Un? Dmitrijs. Ir. Dmitrijs šorīt būs tas, kurš griezīs lielo laimes redz. Sandri, tu kā ceturtais finālis, tinkš, tinkš un ha! Vecīt, super! 914 eiro un labā ziņa ir tāda, ka tas vēl nav viss viens no jums savu summu. Tūdaļ pat par apaļu 1000 uzlabos. Jā, ir divas nulles. Labprāt, jau visiem iedotu pa vieniniekam priekšā, bet nu tā spēle un intriga turpinās. Kurš tas būs? 378, Mārtiņ, paldies! 602. Kā tur bija? Atnāca, ieraudzīja un paņēma 1914 eiro. Super, apsveicu jūs. Mīļš, paldies par spēli. Uzspēlējiet kādreiz vēl. Super, bingo, iesūtiet kādu komplektu. Atbrauciet savā vietā, Gunta. Sveiciens mammai. Es domāju, ka viņai patika spēle. Mārtiņ, kā tev? Ļoti labi. Forši. Nu, Sandra, Sandra vispār ļoti priecīgs un laimīgs un apmierināts. Cik priecīgs, laimīgs un apmierināts Dmitrijs būs, to mēs visi vēlamies noskaidrot. Ģime, dodamies griezt lielā laimes kārtu. Līdz iespējai šajā rītā Superbingo studijā griezt lielo laimes ratu ir nonācis Dmitrijs Kručīnskis, kurš savu kvīti ir iegādājies Sigulda Ausekļa ielā 6 Narvesen tirdzniecības vietā. Tad, kad tu pirki kvīti, nu kāda tā doma bija? Kāds centrs, rāmis, superbingo, bingo, TV cipari, lai sakīt. Vienkārši uzspēlēt, bingo. Forši, vienkārši uzspēlēt, tik līdz lielajai iespējai. Nu ko, šobrīd viss ir tikai un vienīgi tavās rokās, vienā rokā. Jāgriež cītīgi iekšā, 10 automašīnas gaida, lieli naudas laimes, te gaida lielākais no tiem ir 30 tūkstoši. Nu, protams, ir neizbēgām viens pārsteigums sektors, bez tā jau nu nekur. Bet uz Narvesen mēs ar Latvijas pastarpniecību aizsūtīsim garšīgos skrīver saldumus. Garšīga paciņa nonāks redz tiem laimīgajiem pārdevējiem. Aicinu, kā vienmēr, tradīcijas mēs nemainām. 1, 2, 3, aplausu pavadībā. Novēlam veiksmi Dmitrijam šajā te sniegotajā, ziemīgajā rītā. Kārtīgas iegriezes tiešām. Gribētu jau zināt, kas šobrīd darās, Dmitrij, tev iekšā viss
vāras un griežas līdzi lielajam laimes ratam. Jā, jo vairāki apgriezieni ir veikti, jo projām mēs turpinām kārtīgi atbalstīt, uzmudrināt tevi ar skaļiem aplausiem Superbingo studijā. Brīdī, kad stājas lielais laimes rats un šajā svētdienas rītā tas apstāsies uz 4000 eiro. Lūdzu! Rā, 4000 eiro, Dimitrijs, sveicam! Lūdzu! Nu, vai varēja iedomāties, ka pērkot kvītu laimēs 4000? Nē. Jau ir plāns uzreiz, ka tev tā bums pēkšņi nokrīt, nu, tāda veiksma 4000 eiro izskatā rokās. Ko var iesākt uzreiz pirmā doma? Nav nekāda plāna, jo joprojām neticās, ka vinē kaut ko. Apstiprinam ar aplausiem, ka tas tā ir. Ir. Apsveicu tevi. Nu ko, novēlēsim veiksmi visiem, kuri spēlē, kuri turpina spēlēt Superbingo, kuri turpina iesūtīt nepieciešamos biļešu komplektus, lai nonāktu pie mums studijā. Ticiet vai nē, pietiek ar vienu iesūtītu komplektu. Nu šobrīd divus spēlētājus iepriecināsim. Jā, dodos pie iesūtītiem komplektiem, un tātad jums bija jāiesūta Superbingo kvīts ar vismaz trīs spēles variantiem, kas iegādāti šajā vai iepriekšējā kalendārijā mēnesī, pievienojot vienu nelēmējušu momentu loterijas lases biļeti. Un šodien mēs esam saņēmuši 2438 biļešu komplektus un pēc nedēļas 29. vietu auditorijā mums ieņem Edvīns Ivanovskis no Valmieras un Edvīnam Lakus sēdēs un 30. vietu auditorijā ieņem mums Kristīne Šķudīte. Apsveicam, bet tagad laiks mūsu jaunajai papildu spēlē Superbingo 15 gadi. Ar man lūdzu! Paldies, Krista, un es aicinu sākt svinēt Superbingo 15 gadu jubileju. Un kā jau mēs jums esam stāstījuši, tad svinību ietvaros mēs mielosimies pie šādām te trīs lieliskām Superbingo 15 gadu jubilejas kūkām. Sākam mēs ar zemeņu torti. Divi pirmie dalībnieki. Raimonds Pličs. Labrīt, Raimond. Labrīt. Un Antra Kārkla. Labrīt, Antra. Labrīt. Nu ko, svinības var sākties. Šobrīd par spēles noteikumiem. Lai mēs tiktu līdz lielajam finālam, mums jāsāk ar pirmajiem diviem Superbingo 15 gadu jubilejas aplīšiem, kuri noteiks. Kurš tad tā pa īstam mielosies ar pirmo zemeņu kūku? Tas būs Raimonds vai tā būs Antra, ņemot vērā, ka pagājušajā nedēļā pirmo kvītu mēs izlozējām. Kurš īpašnieks bija Raimonds, tad tu vari izvēlēties, lūdzu. Ver vaļā un tas nozīmē, ka tu būsi tas, kurš dalīs tortas gabaliņus. Antrai šeit ir tukšumiņš. Nu ko, tagad nākamais uzdevums. Vari nolikt nost. Pavisam tavā priekšā ir 5 tortas gabaliņi, uz kuriem ir 2 aizklāti naudas laimesti. Nezinu, kādi tie ir, bet tur var būt 500, 1000, 1500 vai 2000. Izvēlēsi vienu. Tu nāc manā pusē, velkam ārā, un spēli turpināsim attiecīgi sekojoši. Uz šīs te tortes gabaliņa ir divas zemenes, pa labi, pa kreisi, pa labi. Divas naudas summas. Uzvarētājs būs tas, kurš turpinās spēli ar lielāku naudas summu, kur izvēlies tu, kuru tu atstāsi. Antrai vienkārši uzdevums jāskatās, kas notiek ar taviem naudas laimestiem vai ir iespēja nokļūt lielajā finālā. Kuru tu ņem? Šo. Tie ir 500 eiro, un es parādu visiem un arī Antrai, ka Antra ir ieguvusi 1000 eiro naudas laimes. Šajā gadījumā, Raimond, es tev sveicu ar otro vietu ar 500 eiro. Turpini baudīt Superbingo jubilejas kūkus, tādas mums ir vēl. Un aicinu tev doties uz savu vietu. Šobrīd jautājums ir sekojošs. Vai tu būsi gana priecīga ar iegūto naudas laimestu, vai tu esi gatavi turpināt spēli jau no kūkas viduča vidējā gabaliņa, uz kura ir viena zemenīte, kurā var atrasties naudas laimests vai 500 eiro, vai 5000, vai pirmā vieta finālā. Tad, Antra, ko tu izvēlēsies? Paturēt laimestu 1000 eiro vai mēģināt nokļūt lielajā finālā vai arī saņemt naudas laimestu? Tiesa gan jānorisk, ka iespējams, ka tur ir 500 eiro, bet iespējams 5000. Lai iet riskēšu. Un 1000 eiro dāvinās kādam no kolēģiem yep. Auditorijā. Krista, noskaidrosim. Sākotnēji, kurš tiek pie 1000 eiro naudas laimas? Un tas ir spēlētājs ar kārtas numuru 24.
Nodosim spēlētājiem šo iegūto naudas laimestu. Apsveicu jūs. Bravo. Un tagad ir pats interesantākais. Antri, nāc, es tev palūkšu pašai noskaidrot, no kā tu esi atteikusies un ko tu esi iegūsi. Šī te zeminīte ir tavējā, vai vaļā? Šī zeme? Tieši konkrēti šī. Tieši šī vienīgā, jā. Un pirmajā papildspēlē tu tiec pie 500 eiro naudas laimestas. Sveicu tevi! Nu, bet kurš neriskē, tas nezina, kā garšo jubilējas kulka. Paldies tev! Paldies! Vari doties savu vietu un gaidīsim tev kādā citā jubilejas svinību reizē, kad mēs mielosimies vēl 4 reizes ar zemeņu torti un kārta pienāks arī meleņu tortei un ķiršu tortei. Bet šobrīd visu uzmanību Kristai, kura noskaidros nākamos divus mūsu papildu spēles Superbingo 15 gadi, dalībnieks jau raidījumā pēc vienas nedēļas. Pirmās izlozētās kvītas numura īpašnieks iegūs tiesības piedalīties jau nākamajā Superbingo TV izlozē kā 31. Auditorijas dalībnieks. Savukārt otrās un trešās laimīgo kvītas numura īpašnieks mēs gaidīsim tuvāk iknedēļas studijas izlozē pie mūsu gardās jubilejas tortes laimes veicas un saucam laimīgos kvīšu numurus. Nākamnedēļ studijā ar 31. Kārtas numuru piedalīsies spēlētājs, kurš kvīti ir iegādājies Cēsīs vienības laukumā divi Latvijas loto tirdzniecības vietā un kvīts numurs ir 01-27-026-116-21-61-44-016. Bet nākamnedēļ studijā ar mūsu zemeņu kūku mielosies spēlētājs, kurš kvīti ir iegādājies Siguldā, Vidzemes šosejā 60-771 sijā East West Transit. Un kvīts numurs ir 01-27-025-111-81-251-03-836 un tāpat pie zemeņu kūkas baudīšanas tiks spēlētājs, kurš kvīti ir pircis Liepājā, Brīvzemnieka ielā 47 Latvijas loto veikalā. Un kvīts numurs ir 01-27-023-118-111-1-59-6-3-2. Nu, ko apsveicam un aicinu pārbaudīt savas Superbingo kvīts numurus, un ja tie sakrīt ar manis tikko nosauktajiem, tad aicinu, kā vienmēr, zvanīt jau no rītdienas. Uz Latvijas loto pa tālruni 67227681 un brauciet pie mums, ja nākamajā nedēļā spēlēsim gan auditorijas spēles, gan, kā jau minēju, mielosimies ar mūsu zemeņu torti. Bet šobrīd visu uzmanība Kristai un izlozētajiem un nosauktajiem, un es domāju, priekš jums ļoti laimīgajiem TV izlozes cipariem. Un tātad pirmā TV izlozes 4 cipara kombinācija ir 0-3-9-4. Šobrīd ir nepietiekams pretendentu skaits TV izlozē un mēs to turpinām. 4-3-1-0. Vēl joprojām ir nepietiekams pretendentu skaits TV izlozē, un mēs turpinām izlozi. 7-3-7-7. Un jau iepriekš izlozētajiem TV izlozes cipariem mums pievienojas. 9-9-5-3. Ja jums ir sakritusi vismaz viena no četrām TV izlozes 4 cipara kombinācijām, kāda tikko tika nosaukta, tad zvaniet uz norādīto tālruņa numuru 67224906 un reģistrēties. Veiksmi visiem, kuriem sakrita TV izlozes cipara, un veiksmi visiem, kuri mēģina šobrīd sazvanīt Latvijas loto. Nu, pirmie, kā vienmēr, kuri sazvanīs. Tiks pieregistrēti, jums tiks piešķirts auditorijas kārtas numurs, un tad jau pēc nedēļas jūs paši redzējāt, katra nedēļa ir pavisam savādāka, bet viens ir skaidrs aizraujoši būs noteikti. Nu, stāsti, cik aizraujoša bija šī nedēļa mūsu spēlētājiem? Aizraujoša, tiešām ļoti laba nedēļa bija mūsu spēlētājiem, bet šodien pavisam pie laimestiem ir tikuši 2270 Superbingo spēlētāji, un kopējā laimētā summa ir 43033 eiro. Savukārt auditorijas bonusu laimes 100 eiro saņems tie spēlētāji, šajā rītā netika izlozēt nevienā no studijas spēlēm. Un vēl mūsu spēlētāji tiks pacienāti ar kājas produkciju, ar tunču salātiem. Vieni meksikāno stilā, otri italiāno stilā. Ko es ņemu tu? Es ņemšu italiāno. Man paliek meksikāno. Bet, dārgie skatītāji, jau nākamu nedēļu mēs jums piedāvāsim laimēt 232 000 eiro, jo tieši tik liels ir nākamās nedēļas super bingo uzkrājums. Un nākamās nedēļas robežbumiņa ir 42. O, nu te es teikšu atgādināt par dāsnā Džo dāvanu, jo vien kādam no
no jums izdosies atminēt 20 skaitļus līdz 42. Bumbiņai būsiet spēlējuši arī skaitļu papildu spēli Joker 7, tad dāsnais Džo jums uzdāvinās privātu māju Sinergo Energo efektīvu māju, kurai nav apkures izmaksas šajā te ziemīgajā laikā, manuprāt, ka ļoti noderīgi. Varbūt kādam paveiksies, bet līdz ar to šis raidījums ir noslēdzies. Paldies, ka skatījāties, paldies, ka spēlējāt. Atceramies, šodien ir vispasaules sniega diena, tā kā dodamies ārā, nodosimies sniega priekiem, metāsimies ar pikām, celsim sniega virs, brauksim ar slēpēm, ar ragaviņām. Nu, viss kā pienākas. Un aizbāzīsim Kristai sniegu aiz kakla. Nē, nu, nē, es būšu pirmā. Tiekamies pēc nedēļas. Tā netrīkst arī. Super bingo izlozes rezultāti. Papildu spēlē Džokers laimējuši šādi skaitļi. 1, 2, 9, 5, 2, 9. Apsveicam laimētājus. Laimējot Super Bingo līdz 42. Robežbumbiņai, dāvanā Sinergo māja, ja būs spēlēta papildu spēle Džokers 7. Džokers 7. Šodien laimējuši šādi skaitļi. 3, 9, 8, 1, 6, 7, 0. Apsveicam laimētājus! No, kā garšo? Zini, ir tik tiešām laba. Ar tādu pēcgaršu! Ar tādu labu pēcgaršu! Ar to labu pēcgaršu man basīties uz kameriņu, ja? Zini, ir tik tiešām laba. Ar tik labu pēcgaršu!